Tieši starptautiskajā mākslas izstādē Art Moskau izsoļu nama Sotbīz speciālisti ievēroja Līgas Purmalas un Rituma Ivanova darbus. Art Moskau jaunākajai izstādē Rīgas galerija aizveda 6 mūsu mākslas meistaru veikumu. No šodienas tas apskatāms arī pie mums Rīgas galerijā. Turpina Andrejs Volmārs. Ieva Iltnere Maskavā parādīja divas savas jaunākās gleznas. Starptautiskā mākslas izstāde Art Moskau notika jau 13. Reizi. Rīgas galerija tajā piedalījās 9. Reizi. Art Moskau ir nozīmīgākais gan mākslas tirgus, gan vizuālās mākslas izstāde Austruma Eiropā. Šoreiz pasākums notika paralēli 3. Starptautiskajai Maskavas bienālei. Art Moskau apmeklēja rekordliels apmeklētāju skaits – 5 dienās 40 000 cilvēku. Tas ir arī pasaules specializēto žurnālu muzeja direktoru mākslas kuratoru uzmanības centrā. Īpašu vērību izstādē pievērš starptautiskais izsoļu nams Sotbī. Rīgas galerijas ekspozīcijā tika iekļauti 25 liela formāta darbi. Vairums no tie ir pavisam jauni, kas radīti speciāli izstādē Maskavā. To autori Līga Purmala, Ieva Iltnere, Frančiska Kirke, Ritums Ivanovs, Henriks Vorkals, Leonards Leganovskis. Tā ir gan iespēja iepazīstināt ar sevi, gan skatīt sevi starptautiskā kontekstā. Tā ir ļoti svarīga publicitāte, un tas ir ļoti svarīgi, ka arī paši mākslinieki brauc un piedalās, jo redzēt tik blīvu mākslas materiālu koncentrātu, kur galerijas no Itālijas, no Amerikas, no Šveices, no Austrijas, no Vācijas un tā tālāk demonstrē to labāko, un to interesantāko un aktuālāko. Cilvēki vienkārši tur plūdes traumēm. Un Rīgas galerija bija ļoti labā vietā, ekspozīcija bija pārliecinoša, vienkārši bija prieks tur atrasties, prieks klausīties cilvēku. Krievi jau tādi ļoti emocionāli. Man izrādījās, tur ir veseli fani, kas seko no gada uz gadu. Manām gleznām atcerējās iepriekšējo gadu. Un saņēma ļoti daudz komplimentus. Nu, katrā ziņā atbrauc pilnīgi uzlādēta. Latviešu māksliniekiem aktīvi jāizmanto situāciju, kad ir starptautiski interese par jauno Eiropas valstu mākslu. Andrejs Volmārs, Valters Blūms, Latvijas televīzija.